Ciao, Issi, mein Sohn Edgars. Triesden Encounters. Es ticu, ka es esmu dziedināts. Un lasot no rīta Dieva vārdu, vēstuli ebrejiem 11.1 līdz 3. Ticība ir cerības pamatā. Tā pārliecina par neredzamajām lietām. Ticībā mūsu priekšgājēji ir saņēmuši Dieva atzinību. Ticībā mēs saprotam, ka visa pasaule ir veidota ar Dieva vārdu. Tā kā no neredzamā ir cēlies redzamais. Tālāk rakstīts par ticības darbiem. Jo mums nepieciešama ticība par to, ko mēs darām. Tā es ticu, ka es esmu dziedināts, un ar savu muti apliecinu, ka es ticu, ka es esmu dziedināts no atstumtības. No atstumtības, kas sākās agrā bērnībā, no vecāka atstumtības, atstājot vienu. No vecāka šķiršanās un tālāk manā dzīvē ienākot patēvam, no kā man rodas bailes un kurš man neieredz. Un pirmo reizi, redzot, paceļot roku pret mammu, es noslēdzos no apkārtnes un sāku sargāt viņas, jo viss turpinās gadiem. Bet pats pie mīlestības neseņēmis, kam tālāk sakoja ļaunums, dusmas, nepiedošana un nepiedošana arī savās tālākajās attiecībās laustajās. Kas bija pirmais no iemesliem, kāpēc es aizbraucu uz Encounter? Bet es ticu, ka esmu dziedināts. Un manī vairs nav nepiedošanas. Vēl es aizbraucu, lai piepildītos ar svēto garu un spētu evanģelizēt. Un es esmu uzlādēts, pat ir rezervēji. Jo es zinu, pirmos cilvēks, kam jau es liecināšu par to. Es ticu, ka es arī esmu dziedināts fiziski. Jo tas kungs ir mans ārsts.